ne, viņas vecāki, ja? Viņa pati pastāstīs, kā viņi nokļuva. Un kā viņa sāka piedāvāt. Bet esmu kautīgs cilvēks. Bet mēs neko nesaucam. Labi, mēs visi saprotam. Jā. Mēs visi kautīgi. Vecāki izbrauca agros 40. gados caur Vāciju, kur viņi bija vairākās nometnēs un arī dažādās mājās. Aizbrauca uz Ameriku. Manu vectēvu iesauca karā, un vecmāmiņa teica, satiksimies pēc tam, es tikai aiziešu uz īsu laiciņu un atnākšu atpakaļ. Ar 3 bērniem viņai bija 2 gadu vecbērns, 1 gadu vecbērns, un viņi bija stāvoklī. Es nemaz nevaru iedomāties, cik tas ir viegli man vienā mājā ar dažiem bērniem apieties, kā tas viņai bija ceļojot pāri Eiropā ar 3 maziem bērniem. Un viņa teica, es nāku atpakaļ, viņš teica, brauc uz Ameriku. Viņš zināja. Un tas bija Konstantīns Karolis, kas arī uzrakstīja etimoloģijas vārdnīcu divos ierumos, kurš šeit paliek līdz mūsdienām. Pēc tam aizbrauc uz Sibīriju un atnāca atpakaļ un dzīvoja Jūrmalā, un es varēju viņu vēl satikt vairāk kārt un arī vēl sprikt par to, ka man bija attiecības ar viņu. Vecmāmiņa ar maziem bērniem bija Irēne Karule, kas vadīja Amerikas balsi, kas bija radio programma, ko raidīja viņiem. Viņi to darīja 13 gadus. Tēvs Juris Īksniņš, kurš palīdzēja bankai ar tautsēmniecības, Latvijas bankai ar tautsēmniecības lietām. Viņš mācīja universitātē Vašingtonā 50 gadus un pagājuši decembrī aizgāja aizstāvē. Ko es vēl pastāstīju? Man prasa, kur es piedzimu, vai es piedzimu Latvijā, vai es piedzimu Amerikā, ne Latvijā, ne Amerikā, bet Bankokā, tā ir zemē.